I said I feel invincible. It's 100 niggas in the spot. I won't keep going. It's 85 just to walk through them. I don't talk to these niggas, cause a lot of these niggas be corny. I'm feeling horny, and I shoot like Robert Horry. Savu ievadājos vēlos teikt to, ka paldies visiem, kas skatās mūsu video, paldies, kas pērk mūsu merču. No mūsu džemperiem vēl ir palicis viens lielais L melnais džemperīts un viens M baltais džemperīts. So, principā, mēs visi esam pārdevuši. Bet mēs izdomājām, kur ir priklāks, ja mēs kaut ko nedaram bez maksas. So, tāpēc mēs rakstiet komentārus, jo vienam no mūsu faniem pēc šī video mēs uzdāvināsim vienu no mūsu krekliņiem. Vai tas būs melnais, vai tas būs baltais, vai varbūt mēs uzdāvināsim abus. I don't know, so rakstiet komentārus un iespējams kļūst par daļu no gandrīz pabeigta. Mīļais skatītāji, no rīta pamožoties mēs izdomājām, uzfilmēsim interesantu pranku, kur mēs tirgojam cilvēkiem koku un zāli, lai viņam to domātu, ka tas ir kokaīns un pīpējamā marihuāna. Nu, labākais produkts, nu ko tu labāk var atrast? Kundze, es atvainojos. Uz sekundīti. Jums koku vai zāli nevajag? Latvijā. Man bagāžniekā vienkārši mašīnā ir. Tagad Ziemassvētki nāk jāsāk domāt par dāvanām. Mašīnā koks un zāli ir. Nevajag? Tiešām? Ja, bet neizsāc policiju, lūdzu. Kāda policijas taps? Nē, bet... Nē. Paldies. Cenšamies nopelnīt. Jums nevajadzētu vienam koku zālīt, ne? Nē? Satvienojas, jums koku zālīt nevajag, man tur mašīnā ir. Tiešām? Nē, ļoti labas cenas uz Ziemassvētkiem. Cikur tur pēdējais Opels jums nevajag? Es jums saku, cenas ir labākās tieši Ziemassvētkiem. Viss bija labi, bet tad notika lūze. Līdz vairs tas nebija labi. Un kā vienmēr, viss nogāja pa dīvs. Sveiki! No mašīnas? Ha? Kam mašīnas? Jā. A, kāpēc? Ha? Kāpēc? Tu pārbūtis informāciju. A, kāpēc notiks? Atvērš logu, atvērš logu. Mēs mums līdzvārdības tagad. Sveiki! Dokumentus sagatavam uzrādīt. Par ko mēs? Kas, par ko? Par ko mēs pārbūtam informāciju. Problēma. Dokumentus sagatavam uzrādīt, atlaiž un uz galam lodziņu. Es nevaru atvērt. Atvērs? Mēs esam kaut kādās nepatikšanās? Kaut kas noticis tev? Es ceru, ka nē. Bet nu mēs pārvaldīsim informācijas. Ielēs tenē viss kaut kādā mājā. Un arī jākāp jārā no mašīnas? Uz to brīdi nē. Dokumentīvi. Esam mazliet satraucies. Nē, satraucies. Uz kārtībā mēs pārvaldīsim mums informāciju. Mazliet viss. Zalīt. Nevajag ierakstīt neko. Es gribētu filmēt, ja kaut kas notiek. Es arī filmēju. Labi. Mēs tāpēc visu pārvaldīsim. Mūsu mašīnā? Ir, nav. Man mums ir... Mums mašīnā ir koks un zāle. Es nevēlos nepatikšanas ar nekādu policiju. Mēs vienkārši teicu, ka mēs varam pārdot. Tas ir kaut kādā veidā neatļauts? Kas? Tas ir kaut kas neatļauts, nesaprotu. Koks un zāle? Jā. Kur viņš ir koks? Bagāžnieks. Bagāžnieks. Sēdat. Kā pamiešu? Ja tu saki, ka ir narkotiskās vielas pa jums? Es saku, ka mums ir koks un zāle. Es nezināju, ka to nedrīkst kaut kādā veidā kaut ko darīt ar to. Esat lietojis arī? Nē. Mums neko. Ječer, jūs dokumentīvi? Paldies jums liels. Jā, no kurienes Ječerts ir mums? No Jūrmalas. Tur izslēgt ārā savu šito. Jā. Telefons visus noliekam. Tu nedzirdi? Nē, aiztieku jūs. Es neko neaiztieku. Kur tās telefons jūs? Man tas liec, kur šeit. Es vēlos filmēt savu, tā kā, jā. Vai es esmu kaut tiktokeri? Vai es esmu kaut kas zāle bagažniekā būs? Bet es saprotu, tu tikko man atzinies, ka mašīnās ir narkotiskās vielas. Nē, es tā neteicu, es teicu, mums mašīnā ir koks un zāle. Kas ir koks un zāle domāts? Es domāju, baigie joki, būs tur pagala un parastā zāle? Es neko... Mēs atbrauksim pa vietas izsaukumu, jūs noformēsim. Narkotikas ir mašīnā vai nav? Nē, nav narkotikas, nekāds vajag koks un zāle. Kas ir koks un zāle? Malka un zāle. Jūs baigie jokdarību? Mēs neko nezinām. Adamson. Es varu parādīt bagāžnieku.
Nu, ne, vai es... paliek. Nē. Mēs nedrīkstam filmēt? Kādā telefonu šur? Tas ir mans telefons. Šur? Noslēgumā mēs vēlamies teikt lielu paldies policijai par to, ka viņi tiešām atļāva mums turpināt filmēt video un viņi bija ļoti, ļoti saprotoši. Mājās šo obligāti neatkārtojam un netraucējam pašvaldības policiju jo, un policiju kopumā, jo viņi dara nopietnu darbu, tāpēc cienīsim citus. Mēs varam secināt to, ka valsts policija ir savos augstumos un ja tev mašīnā ir narkotikas un tu tās tirgo centrā, tev būs pipēts. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?